Re! Viss ēters ir te! Un to, ka ierobežojuma atvieglošana martā ir pašreizējais rīcības plāns, atzīst arī Veselības ministrijā. Ar plānu, kā Latvijā pakāpeniski varētu atcelt noteiktos ierobežojumus, Veselības ministrs iepazīstināja valsts prezidentu. Un valsts politiku piemērošot omikrona īpatnībām, tas ir lipīgs, bet to pārslimo vieglāk, un daudzi jau to ir izslimojuši. Turpina Vita Anstrate. Līdz ārkārtējās situācijas beigām atlikušas 3 nedēļas. Veselības ministrija sagatavojusi priekšlikumus ar Covidu saistīto ierobežojumu pakāpeniskai atcelšanai. Ar tiem veselības ministrs šodien iepazīstināja valsts prezidentu, kurš paudis savu atbalstu. Ir cita situācija ar omikrona variantu nekā tā bija ar delta variantu. Tas nozīmē, ka valsts arī savu politiku piemēro attiecīgai realitātei. Šī realitāte ar omikroni ir tāda, ka tas ir ļoti, ļoti lipīgs, daudz lipīgāks kā delta variants, bet vienlaicīgi šī saslimšana nav tik smaga. Omikrona saslimstības augstākais pīķis vēl nav pārvarēts, bet līdz tam vairs nesot tālu. Pēc tam gaidāms, ka saslimstības izplatība pakāpeniski samazināsies un varēs mīkstināt striktos drošības noteikumus. Pirmās būšot skolas. Skolās faktiski visi cilvēki, kas varēja saslimt ar omikronu, šī iespēja vai šī situācija, viņam šis risks jau būs bijis. Tas būs jau aiz muguras. Līdz ar ko viena no lietām, ko varētu darīt potenciāli no nākamās nedēļas, ir līdzīga kā Igaunijā, piemēram, kur starp citu omikronu ciklā ir drusku priekšā Latvijai, ka mēs varētu rīkoties līdzīgi un būtībā sūtīt pašizolāciju tikai tos, kam ir pozitīvi testi. Ja tātad faktiski to kontaktu personu pieeju skolas situācijā atcelt. Bet martā varētu būt gaidāmi būtiski atvieglojumi plašākai sabiedrībai. Nianses gan vēl apspriedīšot. Vēl veselības ministrs prognozēja, ka omikrona vilnis varētu būt pārvarēts tuvāko mēnešu laikā līdz 1. maijam. Līdz tam no sertifikātiem atteikties neplāno. Mūsu ieskatā ir nepieciešams sertifikātu sistēmu turpināt tur, kur ir epidemioloģiska jēga un tur, kur tas pasargā cilvēkus. Ja, tā kā mēs katrā ziņā uzstāsim uz to, ka sertifikātu sistēma nav automātiski atceļama ar 1. marta. Par niansēm varam diskutēt, kurās vidēs, teiksim, cik lielā mērā, bet sertifikāta sistēma kā tāda pagaidām būtu turpinām. Pēc omikrona viļņa noteikti varētu lemt citādāk. Balsojums valdībā varētu būt gaidāms nākamnedēļ, lai komersanti un iedzīvotāji varētu sagatavoties gadāmajām pārmaiņām. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.